Pareizi būtu tā, kad sākumā logus savēd kārtībā galvenieciski. Pārtapo konstruktīvos mezglus, veic trupas bojājumus, novērš un sakārto ģeometriju. Tas ir primārais. Un pēc tam, kad tas ir, tad jau notiek pārējai stiklošanas, krāsošanas, bet vēl pie tā, kad notiek logu restaurācijas process, tad ieteicams ir iestrādāt šīs te blīvgumijas. Lai iegūtu vecam logam siltumu energoefektivitāti, būtībā trīs lietas jāizdara. Iestiklojot stiklus ar linoleja šķiti, stikla gropē, loga rūti ir hermētiski jau noslēgts. Tajā daļā jau arī tik daudz augstums netiek iekšā, ir skaņas izolācija, stiklas negrab un putekļa izolācija. Tas pats attiecās uz šo te gropu. Blīvgumijas iestrādā loga iekšējās vērtnēs tikai, ārējās neliek. Ja ieliks ārējās, tad radīsies kondensācija, nenotiks šī gaisa apmaiņa, šī gaisa šķirtnēs starp vērtnēm. Tāpēc blīvgumijas ir jāiestrādā tikai iekšējās vērtnēs. Un kas vēl ir izdarāms pie loga restaurācijas, jāatkaļ šī te mūra daļa pa perimetru riņķi un jānodrīvē no jauna drīvējums starp aplūdu mūri. Bet tas laikā ir būtībā degradējies. Šo te daļu nodrīvē, tradicionāli nodrīvēja ar līnā un ģipšā maisījumu. Un beigās var ar kokvilnu striķi vēl nodrīvēt beigu etapā. Tad jāpiemēt pa jaunu. Ir divi veidi blīvgumijas. Ir līmējamās un ir iefrezējamās. Līmējamās ir, kur noplēš šo te līmu lents augšpusīt nost un pielīmē klāt. Bet tās nav tik noturīgas, kā šī te iefrezējamā gumija. Blīvgumijas, jā, ir dažādi veidi, attiecīgi visi saņem vērā, cik liela ir šī te gropes un vērtnes sadurvietas sprauga. Jo viņa ir lielāka, jo gumija arī būs lielāka, viņa mazāka gumija būs mazāka. Ja gumija ir liela, tad aizvarot vērtnes ciet, tiek lausta loga vērtnes ģeometrija. Un attiecīgi arī metaldaļa aprīkojums vīres. Blīvgumijas termiņš plus mīnus ap 3 gadiem, jo saules ietekmē viņi sažūst un sāk plīst un trupt, un viņi vairāk neveic šo te energoefektivitātes, nenotrošina sākotnēji, kad gumija tika iestrādāta. Izdarot šos te darbu stiklu ar ķiti, notrīvējot aplodas mūra daļu spraugu un ieliekot iekšējās vērtnēs blīvgumiju, plus mīnus, mēram, tas energoefektivitāte uz to procesu, mēram, 20 līdz 30%. Šeit mēs redzam apkārt iet pārfalts, tad gropīt vēl ārējā daļā un šeit, un augšpusē iet riņķī vēl. Tad var frēzēt arī šajā te pārfalcē. Piemēram, saturvietā šeit, blīvgumi iefrēzēt iekšā un tad šeit būtu šeit apakšā arī šeit pārfalcē. Var arī pie pārfalces logiem var arī šeit likt. Šoreiz mēs liksim šeit blīvgumi un sadurvietā tad mums būs noteikti šeit blīvgumi ieliek iekšā. Blīmējušos blīvgumis ir nopērkams katrā būvmateriālu veikalā. Vienkārši pašam jāsaprot, cik liela tā sprauga ir, veikalā var konsultēties, var pieaicināt tā kā atkal speciālisti par šiem jautājumiem, viņš var noteikt šo gumijas lielumu. Ja ir līmējušas, tad iedzīvotais īpašnieks pats var to var izdarīt un ielīmēt, bet ja jāfrēzē, tad jau var jāsauc klāt. Jāpieaicina speciālisti, kam ir aparatūra, mašīnas, kuram to var izdarīt. Šī elektriskā mašīna ir blīvgumijas frēžu mašīna, šeit mēs redzam galā frēzi. Noteikti jāpievieno klāt mašīnai ir putekļu sūcējs, lai nerasto šeit pie frēzes sabiezējums no izfrēzētā materiāla un nekarsēt, nedūmotos, un lai vieglāk būtu veikt šo te procesu. Šeit mašīnī te ir šāds te distancerīts, kad pieceļ šo te galu klāt, lai frēzes asmens nav klāt pie koka virsmas uzreiz. Tā, lai šīs te abas malas būtu klāt pie šīs virsums un šīs. Pirms frēzēšanas ir jāpārbauda, vai nav gropē naglas, pārliek liela krāsa sabiezējumi, kurš tev var mainīt šo te frēža izfrēzējumā celiņā taisnumu. Iedarbinām. Jā, te lai tiktu stūrīti, tur kaltiņu var izkalt.
to gropīti, vai nu to vērtni izceļ ārā tomēr. Jaunā kokā, ka loks izgatavots nesen, ir vieglāk iefrezēt, jo koksnes šķiet vēl mīksta. Veciem logiem koksnes struktūrās veķis ir polimerizējies, viņš ir sacietējis, ar ko koks ir cietāks un grūtāk ir frezē. Tad iztīram iefrezēto no putekļiem, no skaidām, kas ir radušās. Tad mums vajadzēs šķēres un likt iekšā. Tad, kad iztīrīta ir šī te grope no putekļiem izsūkt, jūt, ka viņa te grūpītē iet, iespiežos. Jā, un tad vecā logā, piemēram, celiņš tik un tā nebūs ļoti taisns. Kantes ir laika gaitā kaut kur bojātas. Viss cārpā aplodz gropi un saviris daļā, kur savirās kopā. Lai pabeidz šos te līgumīs iestrādes darbus, tad noteikti vēl vajag augšpusē pa perimetru riņķi iestrādāt. Un šajā te savirs daļā starp vērtnēm iestrādāt. Un tad jāieliek gumija, tad ir viss. Tad tagad mēs varam parādīt, kas notiek ar gumiju, kad daļš šo logu ciet. Gumija saspiežās un tiek nodrošināta šī te siltuma energoefektivitāte lielāk nekā pirms gumijas šeit nebija.